Esiet sveicināti jūs mājās, ēterā Kuldīgas novada vēstis un šoreiz mūsu saruna temats sports, konkrētāk riteņbraukšana. Un uz sarunu esmu aicinājis Kuldīgas novada sporta skolas direktoru Agri Kimboru. Labdien! Jau 30. jūnijā Kuldīgā notiks riteņbraukšanas sacensības čempionu kausa, un tās ir tradicionālas sacensības, bet jaunā formātā. Kas tas par jauno formātu? Nu jā, šīs sacensības jau notiek vairākas gadus. Viņas radās ideja bija mūsu bijušajiem riteņbraucējiem, sporta skolas absolventiem. Mēs kopīgi runājam, kad mums ir tāda slavena cilvēka kā pasaules čempiona un tieši riteņbraukšana, tāpēc arī par godu šis nosaukums čempionu kausa. Tie ir čempioni, kas nākuši no Kuldīgas sporta skolas. Viņiem par godu šīs sacensības tiek rīkots. Un tā kā šīs sacensības jau notiek nu jau gadus piecus, manuprāt, Un gribējās kaut ko pamainīt, lai būtu skatītājiem interesantāk, arī braucējiem. Tad arī runājot tieši ar Kuldīzniekiem, ar Kristu Neilandu, ar Viesturu Lukšvicu, aktīviem riteņbraucējiem. Viņi stāstīja par sacensībām, kas ir Amerikā ļoti populārs, un tās ir nakts kritērija braucieni, kur notiek tumsā apgaismotās trasēs. Un arī šogad mums Kuldīgā būs pirmo reizi Latvijā. Lietuvā ir noticis pagājušajā gadā. Bet Latvijā vēl nav notikušas šādas sacensības, ir pirmo reizi nakts kritērija brauciena. Nu, sākās viss mums pulkstens 9:00 vakarā ar amatieriem. Un jāsaka, šajā amatieru braucienā būs arī ļoti daudz kuldīznieku, jo mums ir ļoti daudz aktīvi amatieri, kas pēc darba brīvajā laikā savu hobiju pēc arī brauc ar riteni. Un šī amatieri brauks stundas garumā apmēram, viņam jāveic 35 km būs pa Kuldīgas ielām. Un pēc tam pulkstens jau, kāpēc nakts brauciens, nu pulkstens 10:00 sāksies elitei, Open klasē, tā saucamē, kur piedalās elites sportisti, juniori, U23. Un šādi sportisti, kas jau trenējās tā pavisam nopietni. Un 65 km, nu mēs rēķinām viņu veiks līdz apmēram 23:30, un tad jau būs tādā krietnā tumsiņā jau. Un tad arī visa apbalvošanas procedūra, un arī pats finišs būs jau tumsā apgaismotajās Kuldīgas ielās. Jā, pa kuriem tad šī trasa vīsies? Trasa mums vijās tieši pa Vecpilsētu šogad, un ļoti īpaša vieta ir blakus Kuldīgas vecajām rātsnamām. Būs tiks dot starts baznīcas ielā pie viesnīcas Metropola. Un tālāk jau trasa vīsies Jelgavas iela, Pasta iela, Kalna iela, Upes iela, Kaļķu iela, visas skaistās ielas ar atjaunoto bruģa segumu. Tālāk mums ir Akmens iela, Ventspils iela, atkal pa Kaļķi iela mēs atgriežamies, un Baznīcas iela atpakaļ finiša zonā. Apļa garums 2,5 km, un līdz ar to sportisti šo apli veiks nu, orientējoši 4 līdz 5 minūtēs, grūti pateikt kādos ātrumos. Un tad skatītājiem šeit uzturoties finiša zonā, un arī citur trasē uz līkumiem dažādiem, būs iespēja šīs sacensības vērot, just līdzi, atbalstīt, un īpaši jau droši vien kuldīznieks. Un ļoti interesants pasākums, tāpēc arī tā doma ir vakarā, kad cilvēkiem jau pēc darba piekdienas vakarā gribās atpūsties, izklaidēties, un tad ļoti labs veids, kā iesākt šo piekdienas vakaru, un tad varbūt pēc tam turpināt. Vai skatītājiem arī būs kādi pārsteigumi? Būs skatītājiem pārsteigumi. Un kā vienmēr šajās sacensībās čempionu kausā mums ir jau šī tradīcija, ka skatītāji tiek lutināti ar pārsteigumu balvām. Un arī vienīgais, kas skatītājiem jāizdara, viņiem jāatnāk uz šīm sacensībām, jāpiereģistrējās. Un pēc tam ir pats galvenais jāpaliek līdz sacensību apbalvošanai. Ja viņi uz vietas nav, viņš šos balvas nedabū. Bet nu, jādara ir tikai jāpireģistrējās, un tad sacensība beigās, sacensība uzvarētājs izlozē. Un galvenā balvā mums ir kā katru gadu jaunas velospēdes, pilnīgi jaunas, no velo atlaidēm LV, ko mums dāvā. Un arī vēl ir dāvana karts no restorāniem, kā pagrebiņš un arī Golding and Room. Tā kā arī būs iespēja varbūt kādam no skatītājiem turpināt šo piekdienas vakaru ar jau vakariņām, kas būs laimēts. Vai arī citā dienā izmantot. Tā kā ir ļoti liels iespējas un arī kaut ko laimēt skatītājiem aktīvi jūtot līdzi. Vai sportistiem šis rezultāts tiek ieskaitīts kādā kopīgā rezultātu sarakstā? Vai šis ir jā, par sportistiem arī ir padomāts tādā ziņā. Šīs sacensības ir Latvijas riteņbraukšanas federācijas kalendārā.
Un jāsaka gan amatieriem un open grupas braucējiem divas dažādas motivācijas. Ja amatieriem šīs sacensības iet ranga kopvērtējumā, viņi cīnās visu sezonas garumā par to, kurš ir stiprākais Latvijā amatieris, amatieru komanda. Tad arī šīs sacensības dod ieskaitas punktus, un viņi līdz ar to arī savu, var papildināt savu punktu krājumu. Bet open grupai, kur piedalās elites sportisti, un jāsaka, šī gadā mums piedalīsies nu jau nu pat pirms tieši vakardien kļūst par Latvijas čempionu kuldīznieks Kris Neilands piedalīsies šajās sacensībās. Tāpat arī savu dalību apstiprinājis Gatis Smukuls, vairāk kārtējs Latvijas čempions. Un arī Anšs Flaksis, kurš paši ikdienā dzīvo un brauc ar riteni Amerikā, un tagad ir atgriezies Latvijā, arī viņš būs šeit kuldīgā, jau apstiprināja savu dalību. Tāpat arī gaidām ciemiņas no Lietuvas un Igaunijas. Un būs ļoti interesants sastāvs, un viņiem tā galvenā motivācija nav rangu punkti, jo viņiem ir jāpiedalās jau starptautiskās sacensībās, kur šos rangu punktus iegūst, bet viņiem galvenā motivācija ir naudas balvas, kas kuldīgā ir nu, diezgan zolīdas, jāsaka, uzvarētājs saņems vairākas 100 eiro, tā kā pirmās 6 vietas tiek apbalvotas ar naudas balvām, un līdz ar to viņiem ir arī motivācija pacīnīties par šīm sacensību uzvarētāju godu. Ā, un vēl jāpiebilst, šī gadā arī ir jaunums, mums ir, būs īpaši galvniecībā tiek ražotas īpaši dizaina balvas, un tādas būs unikālas, un līdz ar to arī šīs balvas būs tikai iespēja kuldīgā iegūt. Bet arī noslēgums šīm sacensībām būs citādāk nekā citus gadus. Jā, un īpaši aicināt gribēju skatītājs, jo būs tāda lieliska iespēja šajā gadā kafejnīcā pielādzīts, kafejnīcas saimnieks Romāns Vainšteins, un arī šī čempiona kausa jau patrons, var teikt, viens no pasaules čempioniem, aicinās pie sevis ciemos gan sportists, gan līdzjutējs, un notiks tāds sauktais after parties, kafejnīcā pielādzīts, kur uzstāsies DJ, būs mūzika un būs iespēja ar sportistiem neformālā gaisotnē pārunāt, kā jebkādas jautājumas un vienkārši labi atpūsties. Tāpēc aicinu visus arī pēc tam turpināt šo piekdienas vakaru atpūtu. Ja mēs pārējām jau uz citām sacensībām, kas arī notiks šonai šīs nedēļas nogalē, 2. jūlijā arī liels sacensības, tas ir SEB kalna divriteņu maratona 4. posms, tad pastāstīt par šīm sacensībām. Jā, nu jāsaka, šajā nedēļas nogalē kuldīgi kļūst par tādu riteņbraukšanas galvaspilsētu, kā tev reizi jau. Diezgan bieži tā ir gadījies, un 2. jūlijā SEB kalna divriteņu maratons, kas jau tradicionāli pēdējos gadus notiek kuldīgā, un jāsaka, viss rīts iesāksies 10:00 ar bērnu sacensībām, kur arī kuldīznieki tiek ļoti laipni aicināti pilsētas estrādē, bērniem tiek dots starts, viņi brauc tieši estrādes teritorijā, un pēc tam jau, kad bērni savas sacensības veiguši, tad trasē 10:12 dosies sportisti, arī varēs līdzjust. Kris Neilands brauks arī, viņš apstiprināja savu dalību, varēsim līdzjust kuldīzniekiem vēl vairākiem. Un pēc tam jau mazliet vēlāk, 13:15, tiks dots starts tautas klases braucējiem, kur arī var piedalīties droši vien, jebkurš braucējs. Un pašās beigās vēl programmā 2:30 tiek dots starts mammas dabas distancē, kur piedalās jau mazāk zēni, tieši sportskolas audzēkņi. Arī cilvēki, kur nevēlas sacensties, bet vienkārši izbaudīt braucienu, viņi var braukt mammas dabas distanci. Un tur ir jāveic mazāk kilometru, līdz ar to arī nav tik grūti šo par mūsu skaistiem riežumas dabas parkas ceļiem. Trases vijās mums no pilsētas estrādes starts finiš, un tālāk jau pārventā pa krastu ielu visi dalībnieki dodās uz Riežupes smilšalu pusi, tālāk jau pa Maņģenes dažādiem ceļiem un Riežupes dabas parka teritoriju trases vijās un nonāk līdz Veldzes teritorijai un caur Veldzes dārziņiem atgriežās atpakaļ Mežvaldē un pēc tam pilsētā. Vai jārēģinās ar kādiem satiksmes ierobežojumiem? Jā, nu iedzīvotājiem gan piekdienas vakarā būs slēgts šīs ielas, kur notiks čempionu kausa riteņbraukšanā un arī svētdienas dienā būs slēgts satiksmē ceļš uz Maņģeni uz Smilšalām no 10:12 dienā līdz 3:00, tāpat arī tiks slēgts vecais tilts no 10:12 līdz 4:00 dienā. Un vēl daudz dažādas ieliņas, viss lūgums sekot līdz informācijai, viss tas tiks ievietots gan Kurzemniekā, laikrakstā Kurzemnieks, gan arī Kuldīgas novada vēstīs. Un par šo aktuālo informāciju lūgums sekot līdz un būs satiksmes ierobežojumi.
Kāpēc varbūt arī jūs jau vairākus gadus piekrītat un arī piedaloties šai te kalnu divritiņu maratonā organizēšanā? Nu, Kuldīga kā jau tāds ritembraukšanas atbalsta punkts jau vēsturiski ir bijis un arī jau vēl joprojām esam. Un tāpēc arī šīs sacensības ir ļoti masveidīgas, kur mēs labprāt uzņemam ap 2000 dalībnieku. Un, protams, arī esam ar prieku izveidojuši trases, lai arī izbaudītu Kuldīgas skaistākā novada, skaistākās vietas un varētu braukt ar kalnu divriteni. Tāpēc viss laipni aicināts Kuldīgu un šogad ir tāda iespēja arī dažiem sportistiem apvienot divas sacensības nedēļas nogalē. Kur varbūt vairāk, ja kāds vēl grib iepazīties ar šo informāciju, var meklēt informāciju par? Informāciju var meklēt gan Kuldīga Sports LV, gan velo.lv.divās mājaslapās par sebi kalnu divritiņiem. Visa informācija ir Velo LV un par mūsu čempionu kausu gan Kuldīga LV, gan Kuldīga Sports LV var atrast visu jaunāko informāciju, tāpat arī Facebookā. Tātad vienkārši ir jāatbrauc un visi saprot, visi pasākumi ir pa velti. Visi pasākumi pa velti un vēl var arī laimēt balvas vērtīgas. Paldies, paldies par sarunu un paldies arī skatītājiem un arī jums mēs tiksimies jau pēc nedēļas.